Labdien, auditorijā klātesošie. Ir patiesi pārsteigums, ka šobrīd joprojām mēs šeit esam tik daudzi. Un ļoti iespējams, ka tas ir tas sarunas formāts, kas ir pie vainas, jo mēs runāsim tagad par nākotni. Kāda būs nākotne? Un man šķiet, es gribētu apspēlēt tos divus jautājumus, kas tika uzdoti no starp tiem trījiem. Viens bija par tiem likumiem, kā viņus turpināt drukāt vai publicēt vai izsludināt. Un mēs bijām klātesošie pietiekami, es teiktu, ļoti konservatīvi paliks pa vecam. Tāpat laikā, tad, kad jautāja, kā tad tie bērni dzīvos, jaunā paudze, nākamie likumu rakstītāji un lietotāji, mēs bijām pilnīgi pārliecināti, mēs redzējām, tur pilnīgi citi informācijas kanāli parādījās, ko viņi lieto. Tas nozīmē, ka pa vecam nekas nepaliks, visdrīzāk. Un jautājums, kā būs? Un jāteic, kolēģi, ka man šķiet, ka katra saruna izveidojusies mazliet savādāka, un tas ir arī labi, jo jums ir dažādība. Un es vairāk akadēmisks cilvēks, man patīk pieturēties pie skaidriem spēles noteikumiem. Un mēs esam vienojušies, ka pirmkārt būs bildes, lai ir mazliet interesantāk, lai ir kur pieķert skatienus. Ne tikai viedtālruņos, bet arī prezentācijās. Otrs, mēs esam sadalījuši laiku sākumam, un mums būs divas mazliet garākas prezentācijas par tēmu, kur mūs ieskicēs gan teorijā, gan arī Latvijas realitātē, kāda būs mediju lietošana nākotnē. Un tad attiecīgi trīs jau apdomātas, sagatavotas refleksijas pārdomas par to, kā tad mēs mainīsimies līdzi. Kolēģi, es aicinātu būt aktīviem, tiešām rakstīt jautājumus, komentārus tajā platformā, ko mēs visi esam apgūši šodien veiksmīgi. Es ceru, Haralds mūs pārtrauks ik pa brīdim un atskaņos un būs iespēja reaģēt. Un šobrīd es gribētu dot aicināt mums izstāstīt par to, kāda tad būs tā mēdīpratība 3.0 Tamperes universitātes profesori Sirku Kotilainenu. Professor Kotilainen, please, the floor is yours. Well, thank you, and I suggest you turn your take the Latvian if you don't understand English. So I'm very thankful of the invitation to come here and learn more of your society, and I congratulate you with this seminar, of this conference, the topic, which is really important, of checking and upgrading the ways state is communicating with the people. And I have found the discussion so far here very interesting, and I think all states in Europe should have this kind of discussion now and then. So I'm coming from Finland, which is a small country like you. We have 5.6 million people, and we celebrated our 100 years of independence in December. So congratulations for you as well. Thank you. Thank you. So how many of you know something about Finland? Okay, quite many. We are up there in the north. And that's why we can as well communicate with the state a bit more freely, I think. You know what our bronze medalist did in South Korea Olympics, the bronze medalist of ice hockey, ladies ice hockey, when our prime minister came to congratulate them. They sent him to a shower. So that's one anecdote, but yes, I think the points raised up here related to the state's communication to be more dialogic with the people are really relevant, and they go according the communication theoretical frameworks as well, which have already 20 years been more dialogic
than up down. And they have to go even more dialogic. If we think about the civic communication skills, which raised up somehow already, and the artificial intelligence, which is already today here. How many of you have smartphones? Okay, how many have, for example, Samsung Bixby? You don't know. It's an application published last October, and last week, the next version of it. It's an artificial intelligence, which is teaching and learning at the same time. So it is a robot inside the application, which is telling you what to do, for example, today, how beautiful you are today, and how it is telling that you, it is learning from your own uses. So that is how the artificial intelligence and robots today in all applications learn. It's not only in smartphones, but why it is important if we think about children's and youngsters' media use. Well, Gunnar will tell you after me what is the situation in Latvia. But for example, in Finland, the uses of that kind of applications has raised up dramatically. And it's as well online in Google, Amazon, whatever use that. Media use. So we have that in the kitchen, in machines, but we don't even notice. It's the similar kind of situation we have had long with, for example, radio. It is here somewhere back. It is belonging to our everyday life. And for children, this is today. Why to discuss about this kind of things? It's about cybersecurity. In academic world, this I can say it's not yet even a concept. It's a term which comes now and then, and mostly in administrative. Papers or policy papers, etc. And from the perspective of securing nations, population, etc. But cybersecurity, it has one point which is not yet discussed so much, and that's media literacy. How to secure the skills, the civic skills of the people, especially the minors. European level, we have done something, for example, through the General Data Protection Regulation. But the really big question is, what are the nations doing additionally? And for example, in Finland, we have done and published already a year ago a kind of additional paper, a working group's report about the national implementation. But it is mostly done from the perspective of companies, state, up-down. Not so much taking account the people. And more stress in that kind of regulations
and the communication from state level is needed the attention of the digital skills as civic skills for the people, noticing them in that kind of regulations as well. So there, my own interest in academia, in this professorship are those civic skills and media literacy. And recently recognizing the algorithms and youth activities with artificial intelligence, we together with, for example, Gunnar and some other professors around the world, we are calling for a kind of audience studies even in communication who take account the skills and literacies. We are talking about a kind of literate nation, literate people, and new kinds of literacies. And what is it? What is this, all this here? This is discursive power making through communication. And that is happening between people in social media, between state and people, between companies and people, between journalists and people. And that kind of discursive power making implements propaganda, disinformation, and hate speech. And so far I have learned that, for example, even in Finland, all of us, small nations, this kind of disinformation and propaganda provided by somebody there, for journalists, they have experienced that. I can give a lot of examples from Finland as well. But the hate speech is less discussed. And that is something that in academia has raised into attention recently a lot, as well a kind of need for diminishing hate speech needs the media literacy skills as well. So if we think about then how? This is a photo of my blog, which I'm keeping at the University of Tampere. This is from a teacher's course. We are implementing teacher education as well in media literacy, and for taking somehow account the algorithms and artificial intelligence is to use a kind of practice-based learning for teachers as well. Here, a visual teacher, Virpi, is experiencing VR in making visual arts. And music teacher, Aki, as well. This was a course titled of Camera Pen, which comes from the film theoretics and developed into educational uses. So, how are we tackling in Finland with this kind of problems? And so, I think I have been in this study area already 20 years,
And now 2016 in our new curricula, I can see that there are efforts. This is the best curricula related to noticing the new media environment, because we have from kindergarten till junior high school, all levels in education, we have two points in the national curricula, and the one is titled as multi-literacy, meaning as media and ICT literacy. And the other one is coding. Coding is put into maths and physics, and multi-literacy has a kind of own core, own subject hour in Finnish language, the mother tongue. But multi-literacy and communication is included in, for example, in English and other foreign languages, as well in geography, for example. But what is the problem now is that the coding, the math, and other subjects are not negotiating together. So, for example, us media literacy researchers, we can see coding as a method of teaching as well, and coding as a very valuable tool to understand in practice how algorithms work. So these are working websites and Facebooks and Twitters. This is a kind of course which I offer to my master students, including teacher students, junior high school students, and technological students, coders, all together as a full course, practice-based. Oriented. It is a hackathon where they create their own apps, I make ideas and plan and develop and even code. So, how? Why? This is all about the futures of the youth. And all these examples of the pedagogical efforts, they aim towards critical, active touch to the digital media as a civic skill. Because what is noticed in educational and psychological research is that this kind of critical touch is the base for the creative and productive citizens as well. And moreover, I think that school is the national unit to produce this kind of skills, not only families. We cannot stress upon single families. The skills should be provided for teachers. And for national policies, which this seminar is about, this is a new task. Focus to curricula, teacher education, and I think this is needed in all Baltic and Nordic countries, because the situation, even in Finland, is we don't know exactly if these fine curricula are implemented at schools. So what it needs more studies, research, but for getting to that level, we need collaborative policy efforts even. Thank you, Professor. And we also have a question from the auditorium. Somehow answer to this, but I will ask one more time for the clarification. Are children studying media literacy in schools?
And how early they start in Finland? Maybe what about this experience? Sorry, I didn't get what are the children? You mean at what age? The question is in two parts. Sorry for interrupting. It sounds like, do you have a civic skills lessons in the schools? And from which grade do you have it? In Finland, it happened so that in the period of the beginning of the 2000, the civic education was taken away from the curricula, but now it is back. And because in follow-ups, we found out that there is a need. And now the civic education is in the curricula, but I'm not so aware of when and how. I only know that in those multiliteracy classes, it is implemented. Paldies par ieskatu Somijas praksē un arī teoriju. Un mēs turpinām ar kolēģi Gunu Spurau no Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes. Un lai mēs varētu runāt par to, kāda nākotne būs, mums ir nepieciešami mazliet dati. Ir nepieciešami dati, lai saprastu, kas notiek galvās tiem, kuri būs nākotne. Tāpēc Guna mūs laipni iepazīstinās ar pētījumu rezultātiem un paraudzīsies uz to, kāda ir šī digitālā realitāte. Lūdzu. Paldies. Bet es atļaušos vēl citēt populārāko jautājumu, kas ir saņēmis, tā teikt, visvairāk laika no uzdotajiem, un par ko viss varētu padomāt. Vai jūs uzticētos sarunai ar chatbotu par valsts pārvaldes pakalpojumiem? Ja? Tas lai tā paliek. Gunu, lūdzu. Jā. Labdien. Visiem priecājos par iespēju būt šeit un savā ziņā varētu teikt, ka priecājos par iespēju pārstāvēt bērnus un pusaudžus Latvijā un pastāstīt par to, ko viņi domā. Ko viņi domā par mediju lietojumu un ko viņi domā par nākotni. Varbūt viena lieta, ar ko es vēlējos sākt, un tas ir saistībā ar mediju pratību un ar mediju pratības definējumu un izpratni varbūt par to, kas ir mediju pratība. Man ir tāda vēlme mēģināt nedaudz noņemt tādu mistikas miglu ap šo te terminu un iedvest tādu realitāti šajā terminā, jo mediju pratība, ja mums būtu bijis jautājums pirms tam, kas ir mediju pratība, pieņem, ka lielākā daļa no zāles būtu atbildējis kritiskā domāšana vai viltu ziņas. Un tam līdzīgi, kas, protams, ir arī par to, bet mediju pratība ir kaut kas vairāk. Un pirmkārt, mediju pratība ir arī par to, kā mēs izvēlamies un kā mēs lietojam medijus, prasmes, zināšanas par šo jomu. Tad otrkārt, mediju pratība ir par to, kā mēs saprotam medijus, izpratni par medijiem, izpratni par ziņojumiem, kurus mēs saņemam caur medijiem, izpratni par to, kas ir ziņojuma patiesais nolūks, izpratni par to, kas ir ziņojuma īstenais autors, un mediju pratība ir arī par to, kā mēs radam mediju saturu, jo īpaši aktuāli pēdējā laikā. Šī ir tāda mana versija par mediju pratību. Ir ļoti daudz dažādas definīcijas, bet šī te manas minētā ir tāda, kas tiek lietot bieži pētījumos, kas ir lietišķi pētījumi par mediju pratību un virzīt uz to, lai tiešām domātu ļoti konkrēti par lietām, kas var tikt darītas mediju pratības kontekstā. Šis mans ievads bija daļai vajadzīgs tā iemesla dēļ, lai jūs saprastu, kāpēc es daudz runāšu par mediju lietojumu. Ja tā tad mediju lietojumam ir ļoti tieša saikne ar mediju pratību, un jo īpaši, ja mēs runājam par jaunās paaudzes mediju lietojumu, tad to ir ļoti svarīgi saprast tā iemesla dēļ, ka šis lietojums ir radikāli atšķirīgs no vecākajām paaudzēm, radikāli atšķirīgs un arī radikāli atšķirīgs no bērnu un jauniešu mediju lietojuma, kāds tas bija vēl gluži nesen.
Līdz ar to ir svarīgi pētīt un skatīties, kas īsti notiek, un pie tam saprotot šīs dienas auditorijas intereses un auditorijas vēlmes izmantot atbilstošākos rīkus, lai runātu arī ar jauno paaudzes, pieņem, ka jums varētu būt arī interesanti to redzēt. Tad es vēlētos sākt ar to, kādās ierīcēs tad tiek lietot šobrīd mediju, un nevienam nebūs pārsteigums droši vien tas, ka mobilais telefons ir visbiežāk izmantotā ierīce, kaut gan pārsteigums varētu būt tas, cik ļoti lielai daļai no auditorijas, un tātad mērķa auditorija pētījumam bija 9 līdz 16 gadi, un kvantitatīvā aptaujā, kur tika aptaujāti 1200 bērni, mēs redzam, ka 92% no šīs te auditorijas ir pateikuši, ka viņiem piedara viedtālrunis. Un internetu viedtālrunī lieto katru dienu 88% no vecuma grupas, kas ir 13 līdz 16 gadi, un 66% no jaunākiem bērniem vecumā no 9 līdz 12 gadiem. Jā, tātad katru dienu šis lietojums ir. Ko tas nozīmē no tādas, varbūt arī medijpratības viedokļa, tas nozīmē ļoti neatkarīgu, ļoti patstāvīgu mediju lietojumu, tik patstāvīgu, kāds tas nav bijis nekad. Ja, tātad bērni ir savās viedierīcēs kopā ar šo te saturu, kuru viņi saņem lielākoties vieni paši vai kopā ar saviem vienaudžiem. Tā ir tāda lieta, ko noteikti ir vērts paturēt prātā no šīta slaida. Kas ir tās platformas, ko jaunieši ko bērnu un pusaudži izmanto, jo te vēl īsti mēs nevaram runāt par jauniešiem. Tātad grafikā jūs redzat atspoguļotus rādītājus par to, cik procenti respondenti no kopējā tā respondentu vecuma grupas katru dienu izmanto katru konkrēto platformu, un aplīšos 72% tas rozīgākais procents ir tas, kas raksturo mazāko bērnu lietojumu, un ceriņkrāsas bumbulītes ir tas, kas raksturo vecāko bērnu lietojumu. Ja mēs redzam, ka YouTube ir absolūti visizmantotākā platforma vecākajā mērķa auditorijā, vēl vairākā jaunākajā auditorijā. Nedaudz vēlāk parunāsim arī par to, cik bieži YouTube tiek lietots, bet nu, katrā ziņā no visām internetu platformām YouTube lietojums ir visa intensīvākais e-klasa, kas nav nekāds noslēpums, tāpēc, ka e-klasa bērniem ir jālieto Google kā vieta, kur tiek meklēta informācija, un tālāk nāk WhatsApps, kas ir arī interesants fenomens, un interesants fenomens tādā ziņā, ka starppersonu komunikācija bērnu un pusaudžu starpā notiek tik intensīvi, kā tā nekad nav notikusi, un šī komunikācija līdzīgi kā vispār viss, ko mobilie telefoni mums piedāvā, ir raksturojama ar šo te patstāvīgo un neuzraudzīto lietojumu, kas nozīmē jums, kam ir bērni, droši vien zinat, kā tas izskatās, tā komunikācija ir ļoti intensīvi tiešām, un viņi komunicē ne tikai viens pret vienu, bet viņi komunicē arī grupās, un tur veidojās jauni attiecību modeļi, apmaiņa arī to starp ar dažādu veidu foto, video materiāliem. Katrā ziņā šīs te platformas lietojums ir ļoti intensīvs. Ja mēs runājam par sociālajiem tīkliem, tad sociālo tīklu absolūts favorīts ir Instagram, ko lieto katru dienu 54% no visas auditorijas un 66% no vecākās un 39% no jaunākās auditorijas. Tātad, ja mēs domājam par sociālajiem tīkliem, tad Instagram ir absolūti visvairāk lietotā, kam seko Snapchats. Un jā, vēl kas ir ļoti interesanti par Facebook runājot. Ja, tātad Facebooku lieto ikdienas 24% no respondentiem, bet konti Facebookā ir stipri lielākai daļai no šīs te mērķa auditorijas, bet skaidrs, ka šī mērķa auditorija galīgi vairs nav Facebook auditorija, un bieži mēs dzirdējām apgalvojumus, kas arī jau ir lasīti citu
citu vietu pasaulē tas notiek ļoti līdzīgi, ka Facebook ir mamma un tētu sociālais portāls un nekas tāds, kas varētu interesēt jauno paaudzi, bet tad, kad mēs jautājām par motivāciju, kas tad ir tie iemesli, un to mēs prasījām par katru no sociālajiem tīkliem, kāpēc šis sociālais tīkls tiek lietots, tad faktiski Facebookam viena no visbiežāk minētajām motivācijām bija, lai uzzinātu ziņas par to, kas notiek pasaulē. Ja, tā tad Facebook ir arī kā viens no ziņu kanāliem. Saprot, ka laiks ir ierobežots, būtu daudz ko šeit vēl stāstīt, bet ir pavisam dažas lietas vēl, ko es pie šī slaida gribēju piemitināt, un tā viena no lietām ir saistīta ar draugiem LV. Paskatiet, 7% lieto katru dienu draugiem LV. Pirms 3 gadiem tas rādītājs, es domāju, bija 10 reizes lielāks. Tā ir viena no lielākajām izmaiņām, kas ir notikusi sociālo tīku lietojumā, un šī te izmaiņa ir nākusi kopā ar migrēšanu, ja drīkst lietot tādu vārdu, no lokālās platformas uz globālo vidi, ar pilnīgi citiem nosacījumiem un pilnīgi citiem arī biznesa principiem, kas ir pamatā šiem sociālajiem portāliem. Man paši tas īsti neizbrīnī, bet es publiskajā tāpā jau dzirdēju vairākus jautājumus, un arī man ir auditorijās uzdot jautājumu, kā tad ar Twitter lietojumu, un es zinu, ka šai auditorijai Twitter lietojums varētu būt arī interesants, jūs redzat, ka Twitter lietojums arī ir niecīgs, un Latvijas sabiedrībai, manuprāt, vispār ir raksturīgs tas, ka Twitter ir diezgan bieži kā tāds pašmērķīgi publiskajā telpā izmantots rīks gan mediju pārstāvju vidū, gan arī dažādu citu publisku personu vidū, lai paustu savas domas, bet reāli jauno paudzi jūs ar Twitter sasniegt nevarat, ja jūs to mēģināt. Ja, tad tas īsti nav iespējams. Ir vēl dažādi interesanti fenomeni, nav laiks uzkavēties, bet pats pēdējais ir platformas Musical.ly lietojums, kas bija liels pārsteigums, jo mazo meiteņu auditorijā 22% saka, ka viņas katru dienu lieto šo te platformu. Paskatieties, kas tas tāds ir internetā, ja, un jūs sapratīsiet, kāpēc tas ir interesanti. Jūs nezinat? Jūs neizmantojat? Nē, jūs pagaidām. Jūs muzikālijā nefilmējat sevi, nedziedat dziesmas? Jeez! Nē. Hai! Es neprotu dziedāt. Ticiet man, ja. Ja, es zinu, tur tikai muti ir jāplāt, ja. Uzreiz kontra jautājums, vienkārši no zāles ienāca, kas ir tā tēma sadaļa, ko tie cilvēki YouTube skatās, vai jums ir bezvalstātāka informācija? Mēs esam atnākuši. Okay. Jā. Paldies. Jā, kā es zināju, ko jūs prasīsiet. Ja? Tad šeit, lai vēl tas YouTube lietojums izskatītos pēc tā, kā tas tieši izskatās, es vēlējos vispirms sākt ar to rādītāju, ka piektā daļa no respondentiem 19% lieto YouTube vairāk nekā 5 stundas dienā. Ja, tas ir ļoti, ļoti intensīvs lietojums. Protams, mums jāņem vērā daudz ekrānu vai multiskrīninga fenomens. Tās lietas notiek arī paralēli, bet jebkurā gadījumā tas lietojums ir ļoti intensīvs. Un, ja iepriekšējā slaidā mēs redzējām to, cik lieto katru dienu, tad vispār ar YouTube mēdz lietot 97%, kas ir gandrīz ik viens no mērķa auditorijas pārstāvjiem. Ļoti, ļoti, ļoti izplatīts šīs platformas lietojums. Un ko tad mēs tur darām? Jā, protams, ka mēs arī klausamies mūziku un dziesmas, tā kā tas ierasti ir bijis jau daudz gadus. Bet tā vēl viena lieta, kas parādījās jau pirms kvantitatīvās aptaujas veicot padziļinātu izpēti, kvalitatīvo izpēti, mēs sapratām, ka ir ļoti intensīvs lietojums tam, tagad biežāk lieto nevis to YouTubers, bet influenceru laikam, ja ir tas vārds, kas tiek lietots. Influenceru YouTuberu saturs tiek lietots 43% no visiem bērniem ir pateikuši, ka viņi šādu saturu lieto katru dienu. Ja, mums ir jaunas mediju zvaigznes. Jaunas mediju zvaigznes, jauns fenomens, un no mediju pratības viedokļa tas nozīmē ļoti daudz jaunas izaicinājumus, jo tās meitenes un puiši, kuras ir paņēmušas virtuālos mikrofonus rokā, viņiem nav priekšstata par mediju ētiku, par to, kādas ir konsekvences tam, ko viņi dara YouTube'ā, un
Lai arī bērniem un pusaudžiem ir pietiekami labi izpratni par to, kā funkcionē YouTube biznes. Ja gadījumā kāds nezin, kas ir YouTuberi, ja, tad izlasiet pētījumā, tur ir citāti no bērnu intervijām, viņi ļoti labi to prot aprakstīt. Un, jā, bet šo te jauno autoritāšu un pirms iepriekšējā sesijā mēs dzirdējām, pieminam autoritāšu krīzi vispār sabiedrībā. Te veidojas jaunas autoritātes jautājums, kas tie ir pa, kas tā, tas ir pa pamatus, kā šīs autoritātes veidojas, bet tā varētu būt tēma pat atsevišķajai diskusijai dienas garumā. Tad, ko mēs vēl skatāmies video? YouTube'ā mēs skatāmies šos te smieklīgos video, skatāmies izaicinājumus vai challenges, skatāmies it īpaši puiši. Un vispār puiši YouTube lieto nedaudz vairāk kā meitenes. Puiši skatās intensīvi to, kā cits spēlē spēles video. Gamer droši vien esat dzirdējuši tādus fenomenus. Tā man kā tāda mediju pratības pārstāvju sāp varbūt bija, ka tas patēriņš, kas ir YouTube'ā lielākoties, ir saistīts ar izklaidu. Protams, tie ir tikai bērni skaidrs, ka viņi grib izklaidēties, bet tās iespējas, ko YouTube šīta vecuma bērniem principā piedāvā, ir stipri plašākas nekā mūsu bērni tās prot izmantot. Un viens no tādiem izaicinājumiem būtu domāt par to, kā panākt to, lai tomēr tas YouTube lietojums kļūtu nedaudz funkcionālāks varbūt un ne tikai uz izklaidu orientēts. Šeit ir slaids, kurā ir arī dati par citu platformu lietošanas intensitāti, bet es jo īpaši vēlētos pievērst uzmanību tam, ko jūs lielākā daļa droši vien nevarat salasīt, respektīvi atšķirības starp platformu lietojumu starp bērniem, kuri pamatā ģimenē runā latviešu valodā un kuri pamatā ģimenē runā citās valodās, lielākoties tātad krievu valodā, un mēs redzam, ka ir fundamentālas atšķirības platformu lietojumā. Vairāk kā 3 stundas dienā WhatsApp platformā pavada 21% latviešu un 8% citās valodās runājošo, Instagram 17% latviešu un 9% citās valodās runājošie, Snapchat 13% latviešu un 7% citās valodās runājošie, un ja mēs skatāmies uz portālu Vkontakte, tad 2% latviešu un 30% citās valodās runājošie. Tad, ja mēs pirms tam runājām par sašķeltību un par to, kādas varbūt konsekvences, es domāju, ka šis ir viens no faktoriem, kas jāņem vērā, jo tās informatīvās telpas, kas ir sociālajos tīklos, ir dažādas. Man tiek norādīts uz pulksteni, man tik daudz vēl jāpasaka. Bet es domāju, ka mēs ieliksim šeit daudz punktu, tāpēc, ka, man liekas, tu galveno jau pateici. Tu parādīji, ka es nepateicu galveno, es tūlīt aiziešu. To mēs atstāsim intrigai, jo mēs saprotam, ka nākotne ir šeit. Šeit jau kaut kas visu laiku notiek vietu tehnoloģijās, un droši vien kaut kas vēl cits būs. Bet varbūt šobrīd paņemsim debates, un ja mēs jau sākam runāt par to, kas šeit notiek iekšā viedajās tehnoloģijās, tad Ingus Bērziņš, portāla Delfi LV, galvenais redaktors, lūdzu Ingus. Es apcīt baigi sparīgi runāju, tā ka mums bija pusdienu pauze. Jā, Ingus te cilināja kārts irvi, noraka, atkal raka laukā, gluži tāpat kā Ziguris Zaķis. Jā, jā. Tur augšā nekas nenotiks. Labi. Labvakar. Ļoti simboliski man personīgi šķita, ka es biju iemaldījies kafiju dzert pēc otrās sesijas lejā. Un tur milzīgas miesasargu armijas pavadībā nāca ārā Latvijas politiskā un ekonomiskā elite, pati spice, vāra, Juris Gulbis, Uldis Sesks, Vitālijs Gavrilovs, no tikšanās ar lielo ukraiņu viesi. Tur
notika lietas, kuras īstenībā interesē sabiedrību, tur bija informācija ģenerējās, kuru valstī, kuru varēja vajadzētu pastāstīt sabiedrībai, tāpēc, ka no tā ir atkarīgi miljoni, no tā ir atkarīgi nodokļi, no tā ir atkarīgas darba vietas, no tā ir atkarīgs mūsu ģeopolitiskais pozicionējums un tā tālāk. Man ir aizdoms, ka no tā mēs neuzzināsim gandrīz neko, kas tur notika. Tā vietā ļoti simboliskā kārtā mēs šeit visu dienu spriedelējam un spriedelējam, kā sabiedrība uzrunāt vieglākā valodā, smagākā valodā un tā tālāk un tā tālāk. Man ļoti nepatika tas, kā šī konference dienas sākumā norisinājās, un es arī pusdienu pauzē parunāju ar 3-4 cilvēkiem, kurus es ļoti respektēju viņu intelektu dēļ, un viņi man piekrita, ka arī viņiem nepatika, kā šī konference norisinājās, jo, manuprāt, mēs ļoti daudz runājām šeit, spriedelējām par kokiem, un aiz tā pazaudējām mežu. Ja sākumā Jansona kungs runāja, hei, valsts nemāk izskaidrot iedzīvotāju ienākumu nodokli, būs ziepes, tad viņa ātri apklusināja un aizgāja kaut kur tādā gudrā spriedelēšanā. Jā, Enziņa kungs teica, ziniet, man ir lieliski ideja, uztaisam tādu brīvu portālu, lai komersanti un citi interesanti varētu ļoti precīzi uzzināt, par ko ir likums, tad arī tas kaut kur noklusa. Un beigās mēs pavadījām diezgan ilgu laiku, formulējot kaut kādas savas filozofiskās attieksmes pret Egīlu Zariņu onkulu, vai viņš ir stulps vai nav. Mēs pavadījām diezgan daudz laiku, spriedelējot galvā, liekot, vai mums ir jātolerē Zandera uzspēlētais nihilisms, ka es negribu ne par ko interesēties, lieciet man mierā vai nē. Mēs aizgājām par spriedelēšanu, kamēr īstenībā, manuprāt, mērķtiecīgāk būtu bijis, ka šī konference būtu par to, es atļaušos tā primitivizēt, par ko viņai jābūt, par to, ko runāt, nevis kā runāt, par to, ka mēs esam sanākuši, kā arī no pirmās aptājas bija redzams, mēs esam sanākuši pārsvarā valsts pārvaldes cilvēki, kuri rada informāciju vai rada notikums un procesus, par kuriem informēt. Un mēs domājam par to, vai mēs to, ko mēs esam saradījuši, spējam novest līdz pēc iespējas lielākai ieinteresētai vai ieinteresējamajai Latvijas sabiedrības daļai. Un Egils Levids burvīgi vienkārši pateica, un es lūkšu atgriezties pie tās tās viņa sākotnējās domas, ka neviens, protams, nestrīdās par to, ka cilvēkam ir tiesības braukāt tikai ar snowboardu un vai tikai nodarboties ar makramē. Es uzzināju no IAB jaunu vārdu. Šodien es ceru, jūs visi iegūglējāt, kas tas ir, es iegūglēju. Bet tas, ko gribēju pateikt Levits, ir, ka tādām fundamentālām, aksiomātiskām vērtībām, kā demokrātija, kā valsts griba, kā valsts pastāvēšana, kā mēģinājums nosargāt nāciju konkrētajās geogrāfiskās robežās, būtu tā kā svētīgi, lai tā kritiskā padomāšana par sociālpolitiskiem norisēm un notikumiem un procesiem, lai viņi sasniegtu pēc iespējas lielāku auditoriju. Un tad tas, ko es gribētu ātri izstāstīt, ir tas, ka es esmu pavadījis jau gandrīz 20 gadus strādājot saviem igauņu akcionāriem, kāpēc man patīk igauņi un kāpēc man liekas, ka igauņi ir tālāk kā latvieši, tāpēc, ka igauņi nespriedelē, igauņiem ir ļoti svarīgi nevis reflektēt par Egīlu Zariņu tēvoci, bet viņi arī no manis kā no darbinieka savu prasa tādus KPI, saucamos modernajā biznesa valodā, kaut kāds kvantitatīvus, korektus, taustāms rezultāts, kā jūs varat sasniegt to, ko jūs gribat sasniegt. Un, ja es uzdrošinos interpretēt, ka tas, kāpēc šodien ir šeit tas pasākums, ir par to, ka cilvēki, kuri strādā valsts sektorā un kuriem ir informācija, gribētu sasniegt sabiedrību un cerēt, ka sabiedrība aizdomāsies par to informāciju, pareflektēs par to informāciju un pēc tam būs apzinīgāk līdzdarbojošies pilsoņi un vēlētāji gudrāki un nodokļu maksātāji, tad tas, ko es varu piedāvāt, ir zināšanas, kuras es zinu. Proti es palūdzu savus kolēģus, ok, te ir vajadzīgi tādas divas, trīs premises.
Tātad viņas ir ļoti apstrīdams, un jūs pēc tam man apēdīsiet bez sāls, bet es lūkšu jūs uz brītiņu, vismaz uz 4 minūtēm tās pieņemt. Tātad tā pirmā premisa ir tāda, ka mēs pieņemsim, ka tā auditorija plašāk, līdz kurai to savu komunikatīvo ziņojumu vajadzētu novadīt, šobrīd ir tajos eko čemberos, tajā fragmentētajā, burbuļojošajā sociālo tīklu vidē. Un tāpēc mēs pieņemsim, ka tas, kā tu dari lietas Facebookā, ir tas, kas apstiprina vai noliedz tavu prasmi un tavu kompetenci šo auditoriju sasniegt. Tur var strīdēties, bet nu tā, davai pieņemam. Otra lieta ir tā, ko es gribu, lai mēs pieņemam uz 4 minūtēm, ir tas, ka mēs tur var būt atsaucis un tur var būt strīdīgs lietas, bet sadalīsim nosacīti tos, kas spēlē ar lielām auditorijām šajā Facebookā šobrīd. Tradicionālajos medijos, ar kuriem es domāju ties, tos, kuriem ir redakcijas, kuriem ir redaktori, kuriem ir žurnālisti, kuriem ir pēctecība no tiem laikiem, kad visa Latvija tauta vienotā publiskā sfērā katru vakaru pusdeviņos skatījās panorāmu un zināja, kas notiek valstī atšķirībā no, kā mēs stereotipiski pieņemam pēdējā laikā no tā, ka šobrīd viss ir savos eko čemberos, daži braukā tikai ar snowboardiem, daži tikai makramē. Tie būs tie zaļie uz tajās diagrammās. Savukārt sarkanie, es viņus nosaucu par muļķmediju, un tie būs, nu, teiksim, tie saucamie fake news portāli, kuros nav šīs redakcijas, kuros nav šīs žurnālistiskās kompetences un pēctecības, un mēs vairāk vai mazāk tomēr varam pieņemt, ka nu, tātad šie tradicionālā mediji. Lai gan tur katram ir savs profils. Viens ir varbūt vairāk komercializēts, viens ir vairāk varbūt uz tabloīdu un tā tālāk. Bet tie ir tie zaļie, un tie it kā runā par tām lietām, par kurām jūs, valsts sektors, varbūt gribētu, lai sadzird. Ingus, uz mazliet jau tā kā replikas fināli. Es saprotu tā doma tāda, ka strādājot ar muļķu medijiem, izmantojot terminoloģiju, var panākt lielāku efektu. Nē. Tas, ko es gribēju parādīt, ka šeit, ja mēs paskatāmies, kādas ir auditorijas, cik ir sekotāji, tad mēs redzam, ka tā izkliede starp muļķmedijiem un tradicionāliem medijiem ir apmēram vienādas. Es palūdzu kolēģiem sagatavot 8 lielākos pēc tā spēka Facebookā, tradicionālos 8 lielākos muļķmedijas. Bet kas notiek, ja mēs nevis skatāmies auditoriju, bet ja mēs skatāmies tā saucamo engagement, proti saplusojam, cik lielā mērā savus lietotājus spēj iesaistīt medijas Facebookā. Tātad tas ir šēru, laiku, komentāru un klikšķu uz postu skaits. Tanī brīdī tie tradicionālie vairs tik slikti neizskatās. Izņemot to vienu pakruto ar tiem 220 tūkstošiem, es pieļauju, iespējams, jūs pirmo reizi viņu dzirdat. Izņemot viņu pārējiem mediju, lūk janvāri, tradicionālie mediji kopumā ir spējuši cilvēkus aizraut un iesaistīt vairāk nekā muļķmediju. Un kas notiek, ja mēs paskatāmies februāri, proti, kad sākās baņķieru drāma un olimpiskās spēles, tad brīdī tradicionālajie mediji dominē jau nu, diezgan skaidri. Ar visu to, ka tiem muļķmedijiem bija it kā šķietami lielāks sekotāju skaits. Tas, ko es gribēju teikt, es gribēju pārfrāzēt vēlreiz kārtējo reizi Marku Tvenu. Ziņas par tradicionālo mediju nav ir pārspīlētas, un tā nu, morāli tas būtu slikti teikts, bet nu, teiksim, tas mans novēlējums valsts sektora sabiedrisko attiecību darbiniekiem ir, ka nav tik svarīgi, kā tu komunicē vieglā vai nevieglā valodā, ir svarīgi, ko tu komunicē, un ja tu komunicē to, kas sabiedrībai ir tobrīd interesanti, tad līdz šai sabiedrībai ir iespējams tikt. Protams, ir jāmāk viņus atrast tur, kur viņi šobrīd ir, piemēram, sociālajos tīklos. Paldies, un paldies. Turpinām ar ļoti tradicionālu mēdiju, kas ir iecienīts un mīlēts. Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs Ivars Belta, lūdzu. Jā, labdien. Man jāatzīst, ka es tiešām nezināju pa kruto. Tā kā laikam es arī sāku ļoti nemoderns. Bet tas, ko es šodien gribu pastāstīt, ir tiešām par pat nevis tradicionālajiem mēdījiem, bet tradicionālajiem mēdījiem. Par mēdījiem, kur ir daļa no tautsaimniecības un tā kā vēsturiski ir bijusi,
Un es gribētu mazliet parādīt, kāda ir situācija šobrīd mediju vidē. Jā. Man liekam, tur nav kaut kā. Dabūs. Jā. Ja būs, to es gribētu pastāstīt, kāda ir situācija mediju vidē pašreizajā brīdī, kā medijiem, kā tautsaimniecības nozarē, ar kādām problēmām, ar kādām izmaiņām, ar kādiem izaicinājumiem, kā tagad moderni ir teikt, saskarās šīta nozare. Es gribētu sākt ar faktiski tādu lietu kā reklāmas tirgus. Izskatās, ka laikam nebūs tā prezentācija, es vienkārši mēģināšu tad stāstīt. Reklāmas, ja mēs skatāmies no tāda reklāmas tirgus viedokļa, jūs atceraties 2008-2009. Gadu, bija tā saucamā ekonomiskā krīze, tā skaitā mediju nozare ļoti nopietni cieta no šīs lietas. Un mēs mēdzam tagad runāt kaut kā par to, ka mums visu laiku ir bijis slikti un tie mediji visu laiku ir nepāduši un šī nozara visu laiku ir kaut kādā veidā atpalikusi no citām valstīm un citām lietām. Tad man jāatzīst, ka statistika rāda kaut ko pilnīgi citu. Ja tādā 2008-2009. Gadā reklāmas kopējie budžeti bija pāri pa 100 miljoniem eiro, 140 vai kaut kas tam līdzīgi, tad šīs ekonomiskās krīzes rezultātā, kur cieta ļoti nopietni cieta arī mediju un reklāmas nozara, šie ieņēmumi ir samazinājušies tur pat uz pusi. Nu, un, kā jūs saprotat, tas atstāja iespaidu ne tikai uz medijiem, tas atstāja iespaidu uz ļoti daudzām lietām. Satura kvalitāte samazinās, pasliktinās, iepirktā satura apjoma pieaug, iepārka aizvien lētāku saturu un tam līdzīgi. To visu mēs varam redzēt. Kā blakus efekti, ko mēs, protams, šobrīd neapspriežam un tā kā gribam mazliet ignorēt, redz, kā notika ar visiem tiem retranslētajām televīzijām, viņas ienāca un paņēma skatītāju un tā tālāk. Nacionālajiem mēdījiem vienkārši nebija ko likt pretīm, jo un šajā brīdī mēs zaudējam konkurences cīņā, jo ja tādā 2009. Gadā reģionālajiem vai nacionālajiem mediji, tādi kā Latvijas televīzija, TV3 un LNT sastādīja no kopējās skatīšanās laika daļas aptuveni 75%, nu 75%. Tad pēc šīs krīzes īstenībā vai pašreizajā brīdī, ja mēs skatāmies 2018. Gadu, tad mēs sākam mazliet atgūties, bet mēs esam vairs tikai 40-45% apjomā. Pārie ir angliski vai krieviski raidošie televīzijas kanāli. Un jāsaka, tā tiešām pilnīgi piekrītu, ka valstī būtu jādomā par mediju tālpu, jo mēs ar saviem iedzīvotājiem komunicējam ļoti, ļoti pastarpināti, jo šīta mediju telpa, informatīvā telpa ir pilna ar dažādiem spēlētājiem. Kā otra lieta, ko es gribētu pieminēt, pašreizajā brīdī mediju telpā tiešām notiek ļoti būtiskas izmaiņas, un šie spēlētāji, gan Delfi, gan citi interneta spēlētāji, tam ir ļoti labs piemērs. Internets tiešām nāk ar tādu ritīgu uzrāvienu, arī tā skaitā Latvijā, un ja mēs salīdzinām arī visas trīs Baltijas republikas, mums ir vislielākais izrāviens, bet nu ritīgi ar atrāvienu no pārējiem. Mums iet interneta patēriņa ziņā reāli ļoti labi, bet tas arī savukārt nozīmē, ka draugi mīļie mums kā tradicionālajiem medijiem, mums ļoti ātri ir jāsavāc savas mantiņas, un jāpārceļās uz to vidi, kur ir lietotāji un skatītāji. Mēs to daram, bet tā ir lielā izmaiņa, kas šobrīd notiek. Otra lielā izmaiņa, kas ir jāņem vērā, ir tas, ka ļoti būtiski iespējams mainīsies, jau mainās, bet arī vēl mainīsies finansējumā avoti, proti ar šo te reklāmas naudu vienu pašu faktiski iztikt neviens nevar. Ja? Un tas nozīmē, ka esam gatavi, būs abonenta maksa, ne tikai par kanālu, bet arī par atsevišķām programmām, par boksa maču ar Mairi Briedi. Lūdzu, samaksājiet savus 10 eiro, jo pretējā gadījumā jūs viņu neredzēsiet. Tas tikai turpināsies. Un nav tā, ka mediji to grib. Medijiem citas izējas nav, un tas notiks.
Tas pat tādas pašas lielas izmaiņas es paredzu arī saistībā ar jauniem licenšu veidiem, piemēram, autortiesībām būs dažādas izmaiņas, kuras mūs sagaida tuvākajā laikā. Kas ir interesanti, runājot par internetu, ja mums visu laiku likās, ka tas ir tāds jauno cilvēku mēdijs, tikko kā Guna parādīja par to, cik daudz jaunieši ir internetā un ko viņi tieši patērē, es apjuku ļoti būtiski, kad ieraudzīju, ka pēdējo divu gadu laikā tieši vecākās paaudzes cilvēki, 65 un vecāki, ir akurāti nopirkuši smukus datorus, lielus, biezus, lētus, foršus un ritīgi patērē dažādas interesantas lietas internetā. Manas aizdomas ir tās, ka tas notika pateicoties mūsu banku sistēmai, jo vairs nevarēja maksāt skaidrā naudā par īri, tāpēc pensionārs saprata, ka to eiro 30 vajag ieekonomēt katru mēnesi, un tāpēc ir pārskaitījums datorā, bet tas ir devis vienu fundamentālu uzrāvienu šajā visā nozarē. Ja mēs par nozari tātad finansējumu maiņa, es domāju, ka auditorijas vēl vairāk fragmentēsies un aizmirstam par to, ka būs viena Latvijas panorāma, Latvijas televīzijas panorāma, kur visi kā pie bikts aizies skatīties, tas viss ir beidzies, būs ļoti daudz dažādi avoti, no kuriem mēs vāksim informāciju, ir svarīgi neapjukt, un tas mediju uzdevums ir palīdzēt auditorijai saprast, kas ir labs un kas nav labs, un veidot kaut kādu dienas kārtību, ar ko mēs arī acīmredzot nodarbosimies. Bet mums ir jāpārceļās ļoti, ļoti ātri no tās ierastās komfortablās vidas, kurā mēs esam, uz to nekomfortablo, diemžēl, kuru mēs vēl līdz galam nesaprotam, kā izmantot. Un te es nesaku, ka mēs vienīgie tādi muļķīši, kuri nezin, jo Latvijas televīzija jau nekad neko nezin, bet to nezin visa pasaule. Mēs runājam ar Discovery, kur saprot tieši to pašu, ka izmaiņas ir, bet ko tur darīt jā, internetā, kā būvēt biznesu, ja? kā piesaistīt skatītāju. Šie ir jautājumi, uz kuriem mēs vēl nāksies atbildēt un kur būs interesanti jautājumi. Paldies. Labi, paldies jums par ieskatu. Un noslēdzošais komentārs pirms jautājumiem Zigut Zaķis, komunikācijas stratēģis. Lūdzu, Zigut. Jā, es nezinot, par ko runās iepriekšējie runātāji un tam līdzīgi, paņēmu mājās nēsošo mikseri, iebēru tur trīs lietas, vārdus nākotne, saziņa un valsts, pieliku klāt Černiševska jautājumu, ko darīt, un pamēģināju samaisīt kopā, rezultātā radās 7 slaidi, kurus mēģināšu izdarīt neiespējamo un izstāstīt 5 minūtēs, varbūt, ka dosies, jā. Pirmā lieta, kā cilvēks ar inženieru zinātņu diplomu, kas studējis elektronisko skaitļojumu mašīnu mikroprocesoru projektēšanu, bet pabeidzis elektronisko skaitļojumu mašīnu sistēmas kompleksus un tīklus, un 24 gadi strādā komunikācijas nozarē un 20 gadi stratēģijā, ir viena aksioma, ko es teikšu. Lai saprastu nākotne un komunikācija vai saziņa man patīk labāk, vienīgā lieta, ko nevajadzētu darīt, ir skatīties uz tehnoloģijām. Twitteri nāk un iet, YouTube nāk un iet, pirms Facebooka bija MySpace, pirms MySpace bija Friendsters, pirms Friendsters bija vēl viena platforma, kuras te nespēju atcerēties. Viņi nāk un ies un būs nebūs, būs un nebūs un tā. Lai saprastu nākotni, manuprāt, ir jāatgriežas pie pamatvērtībām un jāskatās uz pamatlietām. Līdzīgi kā, piemēram, sociālie tīkli, mums ir jau gadi 20 tūkstoši apmēram, kad ciltis sāka savā starpā runāties, jā, pie ugunskuriem vai karot kopīgi. Un viņi ir bijuši, nāk vienkārši jauni instrumenti. Šiem instrumentiem ir 10-11 gadi, tieši 11. 7. Gadā iznāca iPhones, Androids, YouTube, Twitters bija gadu iepriekš, bet SXSW konferencē dabūja pātrinājumu. Un pēdējais ir pieminētais mākslīgais intelekts, kurš arī bija jau 5-7 gadā IBM zinātnes izstrādēs. Viņš tika nozīmolots un uzlikts par prioritāti 10 gadi atpakaļ. Tikai 10 gadi. Nākošajos 10 izmaiņas nepaliks lēnākas, viņas paliks tikai un vienīgi ātrākas. Ja mēs ejam atpakaļ pie ko darīt, pirmā lieta un pirmais likums, manuprāt, ko es jau gadi 8 vai 10 atkārtoju, kad vajag un kad nevajag, ik viens, pilnīgi ik viens vadošs publisks vai sabiedrisks arots ir
vai precīzāk ir, bija un būs komunikācijas arots. Es apsveicu jūs visus, kas neesat komunikāciju departamento šeit, kopš šī brīža jūs esat komunikācijas eksperti, ne speciālisti, komunikācijas praktiķi, pilnīgi visi, ik viens publisks arots. Ja? Tas ir jūsu nosacīti pienākums un iespēja publiski skaidrot savu rīcību, savu motivāciju, savus lēmumus un tam līdzīgi. Labā ziņa, komunikācija ir mainījusies gadus 500 līdz 1000, ne, bet vairākoši pirmajām pilsētām. Apmēram 5000 gadus viņa bija šāda, viens cilvēks atnāk uzkāpjus tribīnes, iekāp panorāmā 90, kaut kāds otrais, trešais gads bija reitings ar 35%, manuprāt, kaut kur orientējoši panorāmā. Ja, tad visi, kam, kas tajā vakarā kustās. Ja. Šobrīd situācija ir mazliet savādāka. Ir pagājuši tikai 10 gadi, ir pagājuši tikai 20 gadi kopš pirmās pārlūku programmas, un mēs esam situācijā, kad ir, būs un paliks, un es pilnīgi piekrītu kvalificēti Ingusam arī par to, ka ir un būs vajadzīgi šie te publiskie, kvalitatīvie mediji, publiskā sarunu telpa, kur šīm te dažādajām interešu grupām tikties un runāties, ja, telfi. Sabiedriskā televīzija, sabiedriskais mēdījis, ja? Bet nepārprotami tas jaunums, kas nāk klāt, un tā ir šī te iespēja un pienākums runāt tieši un bez starpniekiem ar sabiedrību, ar individuāli un ar grupām. Ja? Nav vairs iespējams noslēpties aiz preses sekretāra. Uz pusstundu jūs varat, bet ejot ārā arī pa otro slepeno idzēju, jūs tomēr kāds noķers mēdījis. Ja ne Delfī, tad Latvijas televīzija. Viņi, teiksim, vai palaidīs Facebookā vai ne? Hmm? Vai palaidīs Facebookā? Nē, nu, tas paralēli pie visām idzējām stāvēs. Ja? Bet ikvienam ja, runāt, būt gatavam runāt pa tiešo. Līdz ar ko es visu jūs apsveicu, šī ir jūsu fotogrāfija, jo ik viens komunikācijas arots šobrīd šajā situācijā ir tieši šāds. Tas prasa ļoti, ļoti, ļoti plašu kompetenču loku. It kā tās ir tikai trīs lietas – teksts, attēls un skaņa. Ja? Un daudz, daudz, daudz attēlu saucās video, ja mēs pieliekam skaņu klāt 25 sekundē kadri vai tam līdzīgi. Bet tas prasa arī virkni jaunu lietu, interaktīvās lietas, radīt šīs te sarunas. Ja? Vairs nav iespējams uzkāpt un tribīnes un runāt. Ja? Ja, ir jāved saruna. Līdz ar ko tas lielākā izmaiņa, nākotnē gatavojoties, man liekas, ir katram komunikācijas arvoda pārstāvjiem, tātad visam, visiem no jums pakāpeniski šīs iemaņas kopt. Šī te plašais iemaņu loks, ko nevar apgūt vienā dienā, līdzās tam saprast to, ka neviens viens pats vairs nevar izdarīt visu. Un tas nozīmē to saprast, kur es esmu stiprs un kādā veidā es, kurās vietās es piesaistu palīgus, kā es iedodu uzdevumu, kā es iedodu labojumus kaut vai tekstam vai vizuālajam vai tam līdzīgam, lai nonāktu pie labākā rezultāta. Divvirzienu komunikācija, kas ir šis jaunums, attālinātā divvirzienu komunikācija gan ir jaunums pēdējos 20 gadus, ir salīdzināma ar tenisa spēli, ar džēzu jeb ar hip-hopu, nevis ar izpildītāju mākslu tribīnē. Ja? Tas nozīmē, ka mēs viņu apgūt pamazām, nevis tikai lasot grāmatas, neviens gulbis nav mācījies tenisu lā grāmatas lasot, bet viņš nav mācījies arī tikai spēlējot. Tas ir pakāpenisks, ilgs process, kurā ir, mēs praktizējam savu arodu, mēs skatāmies teoriju, mēs skatāmies labākos piemērus, apgūstam instrumentus, un tas prasa laiku apgūt šīs divvirzienu komunikācijas iemaņas ikvienam. To nevar izdarīt gadā, pusgadā vai intensīvā mediju treniņā. Mediju treniņā var iemācīties politehnoloģiski noslēpties uz brīdi, ja, uz īsu brīdi, ja, bet patiesi komunicēt nevar. Ja. Ja mēs runājam par mēdījiem, ja reiz konferences par mēdījiem, tad manuprāt, jā, visi jau pieminēja, fragmentēšanās turpināsies, būs ar vien vairāk un daudz un dažādāku mēdiju un platformu, jo vairāk būs mazu mēdiju un platformu, jo lielāka nozīme būs šīm lielajām platformām, kur cilvēkiem pulcēties, kā Ingus precīzi parādīja grafiku, brīdī, kad valstī notiek kaut kas svarīgs, cilvēki pulcējās pie nopietnajiem mēdījiem vai, nu, teiksim tā, no kuriem vismaz divi no dažiem, četriem, pieciem, cik ir šeit, ja, teiksim, un tas tikai turpināsies, ja, jo vairāk YouTube, jo lielāka loma ir lielajiem televīzijas ekrāniem, jo biežāk mēs gribam skatīties arī filmas kvalitātē, ja, brīdī, kad ir svarīgi cilvēki pulcēsies tur, manuprāt, mēdījiem kritiks arī prasīgums,
pret sevi, pret saviem darbiniekiem, pret sabiedrības pārstāvjiem, pret politiķiem, mēdiem, valsts pārvaldi un tamlīdzīgi, bet arī prasīgums pašiem pret sevi izaugsmē, tad profesionālā izaugsme. Kritiski svarīga ir vienkāršošana. Informācija nevienam nav vajadzīga, kad viņam vajadzēs, viņš pats atradīs. Mēdija uzdevums ir palīdzēt saprast esenci, dot iespēju iet dziļāk, un kritiski svarīgas ir alianses. Vienatnē ne Delfi, ne Latvijas televīzija vairs nav tik lieli, lai vienatnē varētu, to 35% vairs nav un nebūs. Ko mēs redzam nozīmīgākajos mēdiju procesos pagājuši gadu, ir šīs te jau mēdiju alianses, kur dažādi mēdiji nāk kopā un vienojas sadarbībā un lielas nozīmīgas, valstiski nozīmīgas tēmas paceļ tad, ja tās ir svarīgas sabiedrībai, mēdijam un arī varbūt nevalstiskajām organizācijām, ministrijām, valsts iestādēm arī, ja tas ir svarīgi un pēc būtības. Un pēdējais, ja viena lieta, viena iemaņa, kura mums ir jāmācās viss vairāk, mēs varam viņu saukt jaunajos bazvordos strateģiskā komunikācija, mediju pratība, fake news, bet šie vārdi nāks un ies strateģiskajā komunikācijas plānošanā 20 gadu laikā esam pieredzējis mums 4 bazvordus, kā sauc strateģisko plānošanu. Manuprāt, viena kvalitāte ir, būs un pēdējos 20 tūkstošus gadus es bijuši svarīgākā, ir stāstniecība, stāsta veidošana. Tikai tas stāsts mūsdienās notiek šādā izklēdētā veidā, ņemot vērā dažādos cilvēkus, auditorijas, situācijas, vajadzības un arī dažādos formātus un instrumentus, kādā veidā šis stāsts ir pieejams. Un arī tā ir īpašība, kas līdzās taktiskajai komunikācijai jāizkopi. Kāpēc? Tāpēc, ka vienīgais veids – kā izmainīt nākotni, ja, ir veidot un izmainīt to stāstu, ko cilvēki stāsta par nākotni, kurā viņi dzīvos. Ja, un tad mūsu kā valsts lielais, valsts pārstāvju, valsts tāda neeksti, mēs esam mēs cilvēki, kas pārstāv valsti, 2 miljoni rastīti Latvijā un ārpus. Ja, mūsu jautājums ir, ko mēs gribam. Mēs gribam saglabāt esošo lietu kārtību, tātad slīdēt atpakaļ, ja, lielākoties ieņem nu, teiksim, populistiska pozīcija, slēpjoties konservatīvisma. Ja? Mēs vēlamies sekot līdzi laikam, bet laika ir vairāk nekā mūs, viņš aizšmoks prom no mums, mēs neizsekosim. Ja? Vai mēs vēlamies veidot nākotni? Ja? Un ja mēs atrodam šo stāstu, un viņš nebūs viens stāsts, tie būs 2 miljoni rastīti dažādu stāstu, bet daudz maz vienā platformā, kas šis stāsts ir. Šajā brīdī mums ir iespēja veidot pašiem savu nākotni un arī vieglāk reaģēt uz to, kas notiek. Tomēr neiekļāvos piecās. Paldies, Igor. Un, kolēģi, mēs esam izspēlējuši tādu mazliet akadēmiskāku sarunu ar iepriekš sagatavotām tēmām, datiem un idejām. Un šobrīd, man liekas, ir pietiekami mazliet palicis laiks zālei aktivizēties un jautājumiem no zāles, es domāju. Mēs varētu paņemt zāli. Es varu catchbox uzreiz tā kā padot. Jā, tieši tā, es jo, domāju. Jo, patiesībā, tur ir tā, ka nu, visādas idejas ir par to, ka vajadzētu nu, radīt regulāro rubliku, zina savas tiesības vai nesabiedriskajā mēdijā, gluži tāpat kā runā tiesības sargs uztaisīt. Ja? nu, tā bija atsaucis uz Juri Jansonu vairāk kārt un interesanti. Zaķis jau pareizi sakot, ka ikvienam vadītājam un ekspertam ir jābūt arī komunikatoram. Tas nav rakstīts amata pienākumos, tas ir vienkārši zemes vītras, tur tā pēc ir. Pēc noklusējuma. Pēc definīcijas, vai ne? Jā. Jābūt sapratnē, kāpēc tev ir jākomunicē un jāmāk arī to darīt, un daudziem joprojām nav skaidrs, kāpēc. Te bija mudinājums arī to valsts administrācijas skolu, kad lai tā beidzot sāk pildīt savu patieso funkciju, nodrošināt valsts pārvaldē strādājošiem iemaņas, kas ir vajadzīgas šajā darbā, tajā skaitā arī komunikācija prasmes. Par Zigurdu uzstāšanos amizanti, ka šo visas lieliskās lietas saka prezidenta padomnieks ar piebildu, kāpēc bēg no medijiem. Es nezinu, vai Zigurds bēg no medijiem, bet varbūt ka tavs strateģiskās komunikācijas darba devējs. Es nezinu. Es šeit neesmu šajā pozīcijā. Es nezinu, kurš to jautā, vienkārši es citēju, es mēdīs. Ja. Vai tiešām mediji, tosarp arī komerciāli, vai tikai palīdz cilvēkiem saprast, kas ir labs šai valstī, tikai negatīvo vai sensācijas vien meklē, tādēļ jābūt mērķtiecīgai valsts komunikācijai, lai parādītu labo. Paldies par mudinājumu uzdāvināt man šito powerbank, ja, jo cilvēki ieraudzīja, ka es tur turpinu lādēt telefonu. Nē, nu tas ir patiešām jauki. Bija jautājums, kur tie pensionāri dzīvo ar tiem jaunajiem datoriem? Belts kungam tieši jautājums, kāpēc vectēvs, kurš bīstamāks par datoru, tiek rādīts svētdienā pēc 9:00 vakarā? Paldies par komplimentiem. Tad Ingus tiek slavēts, Ingus tiek kritizēts. Tu tiec iemītas zemē,
izstrīpots reizinātājos un salikts apakaļ un sap citu, tu esi tieši pretstats Zigurdam Zaķim. Ja, bez visu tā. Tad par to YouTube un lielais jautājums, vai mēs Gunas prezentāciju ieraudzīsim pilnā apjomā un es domāju, ka jūs Guna atvēlēsit savējo arī, lai mēs varētu to ievietot vai nē, es nezinu. Prezentāciju var redzēt Kultūras ministrijas mājaslapā, bet man bija vēl kas sakāms, ko es ļoti labprāt pateiktu šodien. Es tikai tāpēc atnācu šeit, un es to neesmu pateikusi. Pateicāt jau? Nē. Es šito esmu ievērojis. Latviešiem ir tāda tradīcija, es metīšu catchboxu vienkārši. Nē, man apklusināja vienkārši, un tāpēc es neatklusināju. Es saprotu. Paņemiet kaut kur catchboxiņu, lūdzu. Uzmanieties. Paldies. Mums tosti arī parasti tādi, kad šausmīgi gari, un tad svarīgākais pašās beigās. Svarīgāko noliekam priekšplānā. Guna, jūs varat tagad? Tagad var? Jā. Ah, bet tā bumba jau turēs. Nē, tur cilvēki vēl gatavojas. Ah, okay. Jā. Jā. Es gribēju atgriezties pie tā, ko Aids Tomsons bija klieminējās un tad tika kaut kā noskipots no dienas kārtības un proti par to es ierosinātu skatīties uz šo runā valsts konceptu, kā runā ieklausās, klausās un dzird ķēdi. Un ir jaunajai paaudzei ir daudz ko mums teikt. Pētījumi ir kā viena no formām, kā pateikt kaut ko. Un tie pamat message tādā manā pamat ziņas, es atvainojos, manā redzējumā no šīta pētījuma bija saistībā ar jaunām nepieciešamām prasmēm šajā digitālajā vidē. Un ļoti būtiskām prasmēm, tāpēc, ka bērnu lietojums, kā jau es teicu, bērnu pusauģu lietojums digitālajā vidē ir ļoti neatkarīgs, un bērniem nav padomdevēja. Bērniem īsti vecāki iedot padomus nevar, skolotāji iedot padomus nevar, bērni visu mācās pašmācības ceļā. Nu, ne gluži visu, bet lielāko daļu. Un mēs daudz ar bērniem par to runājām, kas ir tas, ko viņiem tiešām vajadzētu zināt, un parādījās divas lietas un viena, kas ir ļoti svarīga. Es ceru, ka ir zālē gan no Izglītības ministrijas, gan no Vides un reģionālās attīstības ministrijas, tā ir drošība internetā. Un tas nav mistisks vārdu salikums, faktiski situācija bērnu vērtējumā ir šobrīd diezgan kritiska attiecībā uz to, ko viņi zinu un saprotu attiecībā uz drošību internetā. Iesaku palasīt pētījumu, tur ir diezgan skaisti citāti no padziļinātajām intervijām. Ja interesē kādu vairāk, tad esmu gatava parunāt par to. Un otra lieta ir saistīta ar tādu fenomenu, kuram akadēmiskajā vidē vēl gluži nav tapis viens konkrēts apzīmējums, bet ir vairāk veidi, kā to saukt, un tā ir, man patika apzīmējums digitālā suverenitāte. Un digitālā suverenitāte no tā, ko ar mums dara jaunie digitālie biznesi, ko ar mums dara algoritmi, un kas notiek ar mūsu datiem, un ne tikai ar personas datiem, bet faktiski ar visu informāciju, ko mēs atstājam internetā. Un bērni, protams, nelieto šādas terminus, bet faktiski tas, ko viņi intuitīvi jūt, ka kaut kas ar viņiem, kas notiek internetā, nav īsti godīgi, un kad tā informācija, kas ir viņiem, tiek izmantota biznesa vajadzībām, mēs paši zinām, kas notiek ar Facebook, kā darbojās Facebook, kā darbojās visi sociālie tīkli. Tas, kas bērniem un sabiedrībai kopumā ir vajadzīgas zināšanas, un es pieņemu arī jauna veida regulējums gan internet drošības ziņā, gan tajā ziņā, kas notiek ar datiem un privātumu. Tas ir tā ir tā ziņa, kas nāk no šī brīža pētījuma, un tiešām ļoti nopietna ziņa, kas parādījās nevis marginālos gadījumos, bet kas parādījās ļoti, ļoti, ļoti spilgti un izteikti, un kas sauc pēc tā, lai valsts pārvalda, un ne tikai Kultūras ministrija, kas strādā ar mediju pratību, bet tiešām saistītās ministrijas interesētos par to, un ņemot vērā to, ka mums nav apvienot Kultūras ministrija un Izglītības ministrija, kā tas ir citu vietu, nepazaudēt tulkojumā, kā šodien jau pieminējām to, ka tur ir problēmas un tās problēmas ir jārisina. Lūdzu. Jā, yeah. continuing from her speech, as our chairman asked in the beginning that you want to pose us a question related to laws, what kind of laws we probably need. And one would be the data protection law,
which is based on EU. So continuing here as well, which makes the educational field as well take that seriously. And the sorry, another is taking the young people seriously in media field, as I understand you, for example, have done some way. Projects for getting them heard to produce themselves as well, taking us youth journalists together with professional journalists. And that is something that we have been doing in my research projects. And all of those youngsters have, when grown up, I have been doing that for 20 years in securing for them as kind of civic communicational skills. And when they are taken seriously, they will be participating in the society as well later. And that counts, that comes to a specific youth law, which probably you have to renew if you have that kind of law, or make that kind of law for securing in the state level as well, in administration, young people to be heard. Paldies. Thank you. Mums ir cashboxiņš zālē, kur Mārtiņš ir gatavs saka iesaisties sarunā. Atgriezies apakaļ tūlītās, jā. Citā. Es divas refleksijas. Pirmā pavisam tāda vienkārša. Es domāju, nevajag sevi tās kaut kādā ziņā muļķot un stāstīt, ka nu tur mums tagad ir kā tur Ingus teica muļķu mediji un tad tie nemuļķu mediji. Ja skatās mediju vēsturē, visa mediju vēsture no šādas atvainojas dialektikas veidojusies ir. Kopš 19. Gadsimta sākuma visu laiku bija penī press un nopietnie analītiskie, varētu teikt, preses izdevumi. Tā kā tas ir bijis cauri visiem pēdējiem diviem gadsimtiem šādā veidā, un es tur neredzu, ka tur kaut kas mainītos. Un nekā jauna nebūs arī turpināsies šādā veidā tā mediju ekosistēma veidoties starp šo te. Divām frontēm kaut kādā ziņā. Bet otrs, kas attiec uz mediju pratību, un tas varbūt arī tādā komentārs jautājošā formā, tur, kur valstī, un te ir valsts loma arī jāņem vērā. Viens ir, ka tiek gatavota un mediju pratība tiek sagatavota cilvēki tādā ziņā, lai uztvērtu šos jaunos formātus, bet otrs, kur Latvijas valsts absolūti ietpaliek, par laimi ne tikai mēs iepaliekam, ir atbilstoša tiesiskā regulējuma veidošana visiem šiem jaunajiem formātiem. Es domāju, Twitter, Facebook un tam līdzīgi, kas ir absolūti dreifējoši ārpus tiesiskās telpas Latvijā lielos vilcienos. Un tās diskusijas, kas pašlaik ir Amerikā izsākušās ar Millera ziņojumu pirms nedēļas faktiski, Vācijā diskusijas un vēl citās lielākās valstīs par to, ko darīt ar šiem te jaunajiem formātiem, kuri ir pilnīgi nekontrolēti un pelna naudas vēla paraušanu ar saviem jaunajiem biznesa modeļiem un pilnīgi nekontrolēti darbojas publiskajā telpā. Latvijai par to ir jādomā, tie ir no valstiskā viedokļa ļoti nopietni. Jā, un lielais, jā, paldies. Un vēl lielais jautājums, un es esmu dzirdējis, ka tad, kad ar politiķiem runā par mākslīgo intelektu, ja, jeb AI, tad viņa acīs ir diezgan liels tukšums, redzams, ir tā. Esmu dzirdējis, neesmu piedalījies šajā sarunās, bet cilvēki, kas ir bijuši klāt, saka, ka nav nojausma, kāpēc vispār kāds par to runā, kas ir slikti. Arvīdi, lūdzu. Es tāpat kā Mārtiņš pirmajā sarunā nepaspēju izrunāties. Bet, tagad mēs visiem dosim vārdu. Jā, bet man šeit, ka nu, varēja uzrakstīt, nu, mēs būtu nozirni. Bet man šeit, ka nevajag šīkstēt par to, kā nav, priecāsimies par to, kas ir. Nu, piemērs, tā kad Luters sāk izdot savus, nu, es nezinu, kā mēs to aprakstīsim, ja, savu propagandu, tad neviens pāvests vēl nebija aizdomājies, ka vajadzētu kaut kādu ierobežot literatūras sarakstu, jo lasīt mācīja 5%, grāmata bija ļoti maz, un cilvēki varēja brīvi rakstīt to, ko viņi vēlās.
Mēs tagad arī dzīvojam tādā, varbūt vēl daži gadus, tikai personības brīvības laikmetā, ka katrs var izpausties kā māk. Un nav ko pārdzīvot, ka daži izpauš, jo viņiem agrāk vienkārši nebija iespējas, un tas stress visur līdi iekšā, izpaudās vardarbībā, ģimenēs, laupīšanās, kaušanās, mobingos, bosingos. A tagad jebkurš var izgāzt visu, tur iziet ārā no guļamistabas virtuvē, apsēsties pie datora, izgāzt visu ārā un doties atpakaļ laimīgs. Visiem ir labi. Priecājumus par to milzīgo zelta brīvības laiku, kāds mums šobrīd ir, vienīgais žēl, ka mums anonimitātes vairs nav. Ja, bet mēs jau uztraucamies par to, ka tā valsts neapsēžās tajā virtuvē, nepaņem datoru. Klausies, tagad... nu, zini, es neesmu nekad dzirdējis diskusiju par to, vai cik traki nodokļu dienests kaut kur pazudīs. Nu, nepazudīs. Un būs, ja kāds iekasēs nodokļus, tad arī valsts nekur nepazudīs. Nē, tas nebija tas, ko es teicu. Bet... Tev jājūtās atbildīgam par tiem vārdiem, ko tu palaid ārā, ne tikai to, ko tu gribi palaist, bet arī kā citi to uztver un tālāk padod. Kam padod? Jā, es esmu taisījis par šo īpašu prezentāciju. Parāl, ķer. Paldies. Nu, met, bet... Šis gandrīz trāpīja Dimanta kungam, kurš arī gribēja runāt. Nu, mikrofons jau jūt. Nekas nav jāspēc, vienkārši runā melnajā. Labdien, Ainārs Dimants, komunikācijas profesors. Es gribētu mazliet piezemēt sarunu, mazliet pagrilēt zaķi, jo pirms divām nedēļām mums bija tieši katastrofāla valsts komunikācija un pilnīgi pretēji tam, ko jūs šeit stāstījāt. Jūs esat ministrs prezidenta ārštet padomnieks šajos jautājumos, ja es pareizi atceros. Tad kā jūs... Vērtējiet to situāciju, kas bija pareizi, nepareizi arī ministra prezidenta darbībā un kādas mācības izriet, jo šis tiešām mācību grāmatas gadījums. Es šeit esmu kā nozaris, es varētu pakomentēt tikai un vienīgi kā komunikācijas nozaris un strateģiskās plānošanas, droši vien eksperts, ja man nav pilnvaru šeit uzstādīt citā veidā. Es domāju, ka mēs visi mācāmies. Es piekrītu, ka komunikācija bija... Nu, nosacīt neefektīvi, bet arī pa ilgiem laikiem bija atkal pirmais gadījums, kad tiešām bija nu, vairāk notikumu kopums. Un kāds vērtējums, nu, jā, tajā brīdī tas bija salīdzinoši neapmierinoši, jā, pirmais brīdis, jā, bet es domāju, ka tiek darīts viss iespējamais nu, no malas kā vienkāršam mēdīju patērētājiem, kādā lomā esmu šeit komunikācijas, es domāju, ka tiek secinājumi ir kaut kādi izdarīti. Jā. Tas, par ko es vairāk runāju, es nerunāju par taktiskām lietām, par tūlītai krīzes menedžmentu, kur es galīgi neesmu eksperts. Jā, teiksim, ja mēs runājam par stratēģiju, komunikācijas stratēģiju un stāsta veidošanu kopumā, jā, tad nepārprotam, kaut kāda sistemātiska, kaut kāda stāsta vai pamata esamība, ja, skaidrāk artikulēta stāta esamība valstī, noteikti ļauj labāk rēģēt uz situācijām. Ja, teiksim, ja. Es domāju, ka tādā vienotā veidā viņš nav, bet viņš arī nevienai valstī šajā situācijā, vai dažām varbūt lielajām autoritārajām valstīm viņš ir viens stāsts. Ja. Es domāju, ka ir vairāki savstarpēji stāsti, kas nu, nosīt konkurē. Ja, demokrātiskā sistēmā tā ir arī normāla situācija, kad pār šo te vietu zem saules konkurē vairāki stāsti, progresīvais stāsts, konservatīvais, nu arī vēl kā dalījumi, ja, teiksim, ja. Šajā gadījumā, ja šāds stāsts būtu, vai viņi būtu kaut vai vairāk artikulēti, tas palīdzētu, ja, bet krīzes situācijā stratēģija var palīdzēt, bet ne atrisināt visu, ja, un otrs, es arī šo gadījumu nespriestu kaut kādā dažu nedēļu perspektīvā, ja, ja mēs uz katru ugunsgrēku vai katru situāciju sāktu reaģēt taktiski, ja, momentā un uzreiz, ja, šajā brīdī, mēs arī riskētu jau sākt iet ārēju notikumu pavadā. Es izlocījos mazliet, protams, es atzīstu. Jā, tāpēc, ka es neesmu šeit lomā, lai runātu, varbūt... Tā. Jā, es gribēju vienu mazu komentāru par šo te krīzi, jā, sauksim viņu tā, un es domāju, ka viņa pirmkārt vēl nav beigusies, un es domāju, ka tiešām, kā Dimanta kungs teica, tas būs viens tāds krestomātisks gadījums, kuru visticamāk, ka kādreiz studenti izskatīs un no tā kaut kādas secinājumus izdarīs.
Kas bija mūsu secinājumi, vismaz līdz šim brīdim? Mēs bijām ļoti dziļi iekšā un cilvēki naktīm strādāja gan tās visas brīvdienas, gan vienas brīvdienas, gan otras, gan visas trešās. Un tā tālāk, un papīrs skatījāmies un analizējām un plānojām raidījumus un skatījāmies, ko darīt. Kas ir mūsu viens liels secinājums pašreizajā brīdī, runājot par tēmu, runā valsts un šajā situācijā, jo situācija bija unikāla ar to, ka ne tikai politiķi nezināja īsti, ko darīt ar to visu komunikācijas jomā, bet arī žurnālisti, jo informācijas bija ļoti maz, un īstenībā mēs cīnījāmies nu, tur tā pa centimetram ja, un skatījāmies lietas. Un mūsu lielā mācība uz pašreizējo brīdi ir sakojoša. Ar politiķiem arī ir jārunā, viņi ir cilvēki, jo mums bija tā mūsu taktika visu laiku, ka mēs ejam virsū kā tanki, vienā brīdī mēs sapratām, ka nestrādā. Un tad tīri ir kāds man viens ļoti labs darbinieks, kurš vienkārši nāca ar ideju un teica, ka, ziniet, bet mēģinam ar šo te konkrēto cilvēku vienkārši cilvēciski parunāt, izskaidrojot visas iespējas komunikācijā, ko vēl viņš var darīt. Cilvēks ir viens no zinošākajiem visā šajā situācijā. Un tad pēkšņi parādījās jauna informācija un tā tālāk. Secinājums ir, ka visi ir tikai cilvēki. Ne tikai tie žurnālisti, bet arī politiķi. Paldies, un arī ar politiķiem ir jārunā. Paldies, Ivar. Ingu, jā. Nē, neko. Lūdzu, Vox Populi, jā. Gribētu jautāt, cik... Mēlējā jautāt, cik... Cik laiks manā rīcībā ir, lai zinātu, cik kodoli? Baigi maz. 140 zīmes. Nu, kāda klasika, jau, okay. Nu. Dievu žēlīgi. Berners Pudāns pārstāv sabiedrisko organizāciju eureka.lv ja. Un pats sevi arī. Esmu no Smiltenes un sabiedrisko organizācija radīta priekš cilvēku mūža izglītības. Tas ir tamdēļ, ka es daudz runāju, bet es gribu arī citiem stāstīt. Un tamdēļ es esmu šeit ieradies. Lieta tāda, ka es esmu jau tā opīšu vecumā, 60 un plus, man ir vairākas mazmeitas, skaistas Ņipras auguma. Pirmā komunikācija ar mazmeitu, kad es ar viņu satikos pēc mēneša, kad bija piedzimusi, jo viņa atradās ne jau Latvijā, kā daudz citi, 300 tūkstoši mūsu iedzīvotāji prom. Pirmā komunikācija man ar mazmeitu, zināt, ar ko bija? Ar acīm. Ja? Es paskatījos, kādām acīm viņa skatās uz mani un kā rēģē. Un man patika iepriekš runāt to, kas šeit patreiz runāja, trešajā sarunā visi to, ko nevar teikt par pirmo un otro sarunu. Jo man ļoti patīk tas stāsts, ka stāstu mēs veidojam paši un stāstam tālāk paši no savas personas. Un es vienkārši gribēju arī šeit ierasties, lai es varētu nevis kā opīts, tur 5%, nu 5% griežās tikai jaunas pie opīšiem, pie omām, un lai vairāk grieztos, lai varētu komunicēt un saprast, kā ar jaunatni komunicēt. Es ļoti labi atceros vienai populārai raidījumu vadītājai no televīzijā jautā savai meitai. Viņa saka, ko tavi vienauži saka par manu raidījumu? Nu, viņa grib kāds atsauks. Viņa saka, ko tu, mamma, mēs jau sen neskatāmies jūsu tavu raidījumu. Mums pavisam citas saziņas nu, areāls ir, tā kā te pieminēja, ja, pat Twitters nav, Facebooks jau nav jaunatnē. Un cik te zālē sēž jaunatnes, varētu kādu aptauju ātro vienkārši nu, no 10 līdz 20 gadiem, no 20 līdz 40, 40 līdz 60. Un redzētu, kāda proporcija ir. Un mēs jau domājam par nākotni. Mums arī šeit vajadzēja vairāk jaunatnē būt, es uzskatu. Tas ir viens. Un nākošais, teiksim, man arī bija tāda situācija, ka man vajadzēja ātri komunicēt ar valsts pārstāvi, ar ceļu policiju bija strīds, un es ātri pazvanīju iekšējiem drošības dienestam, viņi saka, rakstat, es saku, kad rakstīt rīt, man vajag tūlītās. Un tā komunikācijai, ja es būtu apgūsto tehnoloģiju ātrāk gadu, tā komunikācija man notiktos uzreiz, es ielaistu iekšā tiešraidē, bet nu, to arī tas tiks tagad izdarīts, bet... Bet to jūs ļoti... iemācīties no mazbērniem, jā, jo tas... viņi baigi labi māks traumēt. Tikko kaut kas noteikti uzreiz. Un šis es tas ir tas, ko jūs aizkavēt, kāpēc... Kur veidojās saruna, ja? Pēdējais. Un... Labi. Tā, Ingus Bēziņš, es esmu ar tevi. Tu pareizi stāsti. Paldies. Es gribētu teikt tā.
keep it short, vai ne? Šis ir laikmeta gars, vai ne? Un tā vietā, lai tas būtu labi, labāk, lai tas ir īsi.